Viņš māca tev atkal un atkal. Viņš tev ved uz patiesības ceļu. Un es nostaigāju, un nav! Un tu saprati, Dievs mani dziedinājis. Katra cilvēka glābšana, tas ir Dieva brīnums, tā ir dāvana. Tic ar to mūziku pilnīgi mieras ienā. Esiet sveicināti, cienījamie TV skatītāji, šis ir Latvijas lūkšana tīkla raidījums, kas meklē, tas atrod. Sveicu jūs visus jaunajā 2022. Gadā. Ir patiesi prieks būt kopā ar jums šajā raidījumā un lai Dievs jūs bagātīgi sveitī šajā gadā. Kā vienmēr esmu kopā ar jums, es Artūrs Rīžs Džonaks un man ir prieks, ka atkal mūsu studijā ir jauns viesis, pianists un komponists Vestards Šimkus. Sveicināti! Ir patiesi prieks, ka jūs esat atsaucies, kad esat kopā ar mums šajā raidījumā un arī šajā sarunā. Un es ticu, ka mēs runāsim arī par dzīvē svarīgiem jautājumiem, par vērtībām un arī par ticību Dievam, kas ne tikai jums, bet arī mūsu skatītājiem ir svarīgi un būtiski. Un uzreiz jautāšu, pastāstiet lūdzu par sevi, no kurienes jūs esat, kur esat dzīmis, jo zinu, ka liela daļa patiesībā jūsu vārds ir plaši zināms gan Latvijā, gan arī ārpus Latvijas robežām. Tomēr cilvēkiem ir interesanti sadzirdēt, uzzināt tīri personīgi par jums, kādas lietas par jūsu dzīvi, ne tikai par mūziku. Jautājums, kas es esmu? Tātad šis ir ļoti būtisks jautājums, un pirms es atbildu kaut ko personīgi, es gribētu nocitēt vienu rindiņu no kāda ļoti gudra cilvēka rakstītā. Un šis gudrais cilvēks ir pagājušā gadsimta pirmajā pusē dzīvojušais kolumbiešu domātājs Nikolas Gomez Davila. Viņš ir rakstījis, ka modernā vēsture ir dialogs starp diviem cilvēkiem. Viens no viņiem tic Dievam, un otrs domā, ka pats ir Dievs. Tad, ja man jāatbūt, kas es esmu, tad vispirmām kārtām es varu teikt, ka es cenšos būt, un es ļoti ceru, ka es esmu tas cilvēks, kas tic Dievam. Es esmu dzīmis tiešām ticīgā un kristīgā ģimenē, Latvijas laukos, tā varētu teikt, netālu no Tukuma. Pat dzimšanas vieta gan man ir Jūrmala, jo dzemdību dienā vecāki centās tikt līdz Rīgai, lai mani piedzemdētu tur, bet pa ceļam no Tukuma uz Rīgu Jūrmalais. Tā arī pienāca šajā pasaulē ļoti ātri un strauji, un tajā dienā varētu teikt pat negaidīt. Un dzīvoju daudz pie dabas, kādā brīdī sāku muzicēt. Man bija 5 gadi, kad es pamanīju, ka mājās ir klavieres, un vecāki arī, es domāju, ka galgulā tām klavierēm būtu jātiek lietotām. Nosēdināja man pie klavierēm, un tā motivācija sākotnē bija tāda, ka būtu jauki bērnam mācīt kaut ko labi izdarīt katru dienu. Un klavieres ir bez šaubām viens no grūtākajiem mūzikas instrumentiem. Un to spēlēšanai ir jāvelt ļoti daudz laika, lai galgulā tas pēc kaut kā labi sākt izklausīties. Tā, ka tāda atbildības sajūta pret to uzdevumu izveidojās jau diezgan agri. Un vēlāk arī šo procesu iemīlēju. Un tā un es esmu pianists, kurš arī pats raksta mūziku, pats to dažkārt improvizē un nemitīgi dzīvo tādā kā mūzikas garīgajā sfērā, kāda vien mums šeit pasaulē ir pieejama. Jums klavieris simpatizēja vai... Jo es esmu dzirdējis tādu sāc, ka vecāki ved uz mūzikas skolu bērnus un viņi pret viņu gribu un vecāku gribu. Bet jums jau bija tā, ka jūs klavieris, tas bija jau jūsu? Nē, man nesimpatizēja klavieris no sākuma it nemaz. Un pirmos dažus gadus, kādus pirmos 4 vai 5 gadus, mani bija jāspiež tās klavieris spēlēt. Jo, protams, darbs ir laikietilpīgāks un prasa pacietību un prasa koncentrēšanos. Un tās ir lietas, kuras cilvēks apgūst ar laiku, mēģinādams koncentrēties un censdamies būt pacietīgs. Ikvienam bērnam, protams, ir grūtības to darīt. Tomēr man tāda lieta kā koncentrēšanās uz kaut kādu konkrētu darbību vispār nācās salīdzinoši varbūt vieglāk. Un vecāki to sākotnēji pamanīts ar to, ka es rūpīgi lasīju grāmatas. Jau kādu 4 gadu vecumā es iemācījos lasīt un lasīju daudz un iegaumēju lasīt. Tad viņi saprata, ka tas var noderēt, lai atcerētos ļoti daudz notis, kas jānospēlē pianistam. Protams, es piedzimu ģimenē, kurā māksla, kultūra, mūzika bija ļoti augstā vērtē. Mans tētis pats ir
leģendārs latviešu mūziķis savulaik bijis. Un savukārt mamma ir studējusi filozofiju un filoloģiju. Pat ir dzejniece, kas ir publicējusi divas grāmatas. Un līdz ar to jā, tāda lieta kā radošums, kultūra un mākslas novērtēšana bija tāda lieta, kas gluži dabiski man ģimenē jau bija dota. Tāpat kā kristīgā ticība. Par mūziku, par klavieru spēli. Jūs jau minējāt, es esmu kaut kur lasījis, no 5 gadu vecuma sākāt spēlēt klavieru, sākāt mācīties, apgūt. Tas bija tas ceļš, kā jūs sākāt apgūt mūziku, klavieru spēli, precīzāk? Jā, klavieru spēli bērni vispār mūzikas skolā parasti apgūst ap to laiku. 5-6 gadi, tā ir diezgan normāla lieta. Normāls vecums, kurā bērni sāk apgūt kādu mūzikas instrumentu, ja vispār tiek sūtīta uz mūzikas skolu. Tā ka tas nav nekas neparasts. Šajā gadījumā, protams, jautājums ir tas, kā bērnu ieinteresēt, gribēt pašam vingrināties un tiekties uz kaut kādiem labākiem klavierspēles rezultātiem, piemēram. Un šajā gadījumā man tas izšķirošais brīdis, protams, bija tas, kad es pats dzirdēju ierakstos, kā savulaik spēlēja izcili pianisti. Tie pianisti, kuri dzīvoja pirms gadiem, 100, apmēram, kā Sergejs Rahmaņinovs un Aleksandrs Skrjabins. Un viņu vēsturiski ieraksti, kuros viņi spēlēja vienu otru tādu skaņdarbu, kas arī man bija uzdots skolā, kā tāds repertuārā nepieciešams darbs, ko vajadzētu iemācīties. Jā, un tad es klausījos, ka šie pianisti to spēlēja. Tā kā man tas pat prātā nebūtu ienācis, ka var tik izcili spēlēt. Tas man šķita pārcilvēciski un raisīja vēlmi strādāt pacietīgi tik daudz, lai kādu dienu es varētu kaut nedaudz pietavoties viņu klavieru spēles līmeni. Šie varētu būt arī pasaulē pazīstamie komponisti, no kuriem jūs esat iedvesmojies? Jā, bez šaubām. Viņi ir mans iedvesmas avots. Viņi abi ir bijuši gan izcili komponisti, gan izcili pianisti. Un arī pats es gan spēlēju citu komponistu mūziku, gan arī pats savējo rādu. Un galu galā, kā komponists Igors Stravinskis ir teicis, es esmu radīts, tāpēc arī mans aicinājums ir radīt. Būt radošam ir tikai dabiski. Cilvēks vēlas radīt, katrs no mums to dara kaut kādā pilnīgi citā veidā. Nevienmēr tā ir kāda radoša profesija, taču galu galā tas, ko mēs šajā pasaulē darām, ir tas, ko mēs radām un kādu šo pasauli mēs veidojam. Mēs kopā visi šo pasauli radām. Tieši tā. Bet kā jūs domājat, vai tas, ko jūs redat, attiecībā par mūziku mēs runājam, protams, vai tas tomēr ir kaut kas pārdabisks, vai tas... Mums tā reizēm liekas, ka nu, mēs cilvēki dažādās jomās varam kaut ko radīt, veidot, darīt, bet vai tas varētu būt, nu, mēs varētu to teikt, ka tas ir no Dieva? Protams, Dievs šo pasauli ir radījis un radījis arī mūsu, un ja mēs esam no Dieva, tad arī dzen tas, ko mēs radām, savā ziņā ir no Dieva, tikai tas, protams, nav Dieva paša radīts, bet tas ir kā tāds, es drīzāk gribētu teikt, ka mēs radām Dieva atspulgus un Dieva pasaules atspulgus un varbūt debesu valstības atspulgus labākajā gadījumā. No otras puses mēs tikpat labi varam radīt arī savu traumu, savu negāciju un savu grēku atspulgus. Mūsu zinā šī izvēle, kas tad ir tas, kas ir pamatā mūsu vēlmē kaut ko radīt. Un šī te dziļākā mākslinieka motivācija vai ikviena cilvēka rīcības motivācija ir tā, ko cilvēks nekļūdīgi zina. Ja viņš pats sev to pajautā, kaut gan nevienmēr viņam ir ērti to atzīt apkārtējā pasaulē. Jā, tieši tā. Jūs nekad neesat slēpis, kas ir kristietis. Kas ir jūsu vērtības? Mans vērtības ir tās, kuras sludina kristietība, tās, kuras kristietība atzīst par labām, un gal galā patiesais, labais un skaistais, ko jau pirms Kristus Platons ir daudz apjūsmojis un atzinis, ka tieši patiesais, labais un skaistais ir savstarpēji vienoti un neatdalāmi. Tas, kas ir labs, nekad nevar būt patiesis. Vienmēr ir patiesis, un tas, kas nav labs, nekad nevar būt patiesis. Arī dzene skaists. Līdz ar to es teiktu, ka tās ir tās pamatvērtības, kuras mēs varam pirmkārt mēģināt saskatīt apkārtējā pasaulē. Nevienmēr mums tas izdodas. Nevienmēr mums izdodas saskatīt labo patieso un skaisto citos cilvēkus. Tas tur ir kaut kur zem daudzu netīrumu un negāciju kārtas. Tas tur ir.
Un, ja mēs to saskatām otrā, tad mēs varam palīdzēt tam otram cilvēkam pašam to labo patieso un skaisto sevi arī dziļāk attīstīt. Un šādā te veidā mēs attiecamies pret otru cilvēku un attiecamies reizē pret Kristu, jo Kristus pats ir teicis, ka ko jūs esat nodarījuši mazākajiem, to jūs esat nodarījuši arī man. Līdz ar to mūsu ikdienas personiskās attiecības ar Dievu, personiskās attiecības ar Kristu, patiesībā ir tādas, kādas ir mūsu attiecības ar saviem tuvākajiem, ar cilvēkiem. Mm-hmm. Ir par to, ka mēs reizēm uzlūkojam līdzcilvēkus, novērtējam to, kur, nu, to, kas viņos ir. Vai nav tā, ka mēs reizēm nenovērtējam paši sevi, arī tās dāvanas un talantus un spējas, kuras Dievs mums ir devis? Mēs vispār, manuprāt, daudz ko nenovērtējam no tā, ko Dievs mums ir devis. Un mēs gribam bieži vien likt lietā savu gribu un gribas spēku, lai veidotu paši savu pasauli tādā veidā, ka mēs nevis pieņemam to, ko Dievs mums ir devis, bet paši gribam no pasaules kaut ko paņemt. Varbūt ne to, kas mums ir vajadzīgs, varbūt ne to, kas mums vispār nāktu par labu. Un tā vietā mēs esam gatavi atteikties no daudz kā, ko Dievs mums ir devis. Mm. Un tas bez šaubām ir tas, kas liecina par cilvēka grēkā kritušo dabu un par to, ka cilvēks pats cenšas noteikt to, kas viņam būs labs un kas vispār ir labs un ļauns. Mm. Tā vietā, lai tomēr atzītu to, kā labā un ļauna noteicējis un atzinējis ir pats Dievs, nevis cilvēks. Mm. Līdz ar to, jā, bez šaubām, mēs daudz ko nenovērtējam no tā, kas mūsos ir un ko Dievs mūsos ir licis, bet daudz ko no tā, kas mūsos patiešām ir labs un ko mēs apjūsmojam sevi, mēs gribētu iztēloties, kā mūsu paši radītas. Un aizmirstam tomēr par to, ka mēs neesam sevi radījuši paši. Tieši tā. Un es piekrītu, ka mums ir jāapzinās, ka citi var piekrist, nepiekrist, bet Dievs mūsos ir ielicis lielu potenciālu. Un nevienmēr mēs varbūt visi būsim komponisti, pianisti, katram ir savu sfēru un katram savu jomu, kā darboties un strādāt un pierādīt sevi un iepriecināt savus līdzcilvēkus ar tām dāvanām un talantiem. Bet es domāju, ka tas ir svarīgi, ka mēs savā dzīvē ne tikai atrodam savu vietu, bet ieraugam, ka mēs esam vērtīgi un ka Dievs mūs arī kā vērtīgus, teiksim, tā kā traukus var lietot dažādās situācijās, apstākļos ar cilvēkiem visa dzīves garumā. Un mēs varam būt noderīgi un būt par svētību līdz cilvēkiem un būt par iedrošinājumu, par stiprinājumu apkārtējiem ar saviem talantiem, ar savām spējām, ar visu, ko mums Dievs ir devis. Jūs minējāt jau sarunas laikā, ka jūs esat dzimis kristīgā ģimenē. Es saprotu, tā ir svētība patiesībā piedzimt kristīgā ģimenē un jau manto tādas kristīgas vērtības un ne visiem ir tāda privilēģija piedzimt kristīgā ģimenē. Un tomēr es jautāšu, kāpēc kristietība un kāpēc ne cita reliģija? Jums jau tomēr arī ir savs viedoklis, savs lēmums arī. Kāpēc ne cits? Kas tajā ir tāds uzrunājošs? Jā, šis raidījums tad ir ciklā, kas meklē, tas atrod. Un šajā gadījumā man jāsaka, ka es neesmu neko meklējis. Jā. Dievs man ir devis šo te iespēju piedzimt katoļu ticīgā kristiešu ģimene. Un līdz ar to mans uzdevums bija gluži vienkārši pieņemt to. Un tas bija tas pirmais solis, proties šo te doto vērtību pieņēmu. Baznīcas apmeklējumu svētdienās bija neatņemama manas ikdienas dzīves sastāvdaļa no bērnības. Un kristietība kā tāds pasaules uzskata ietvars un satvars ir tiešām kaut kas tāds, kas man šķiet ļoti dabisks. Pat ja mēs daudz ko no tā visa neizpratu. Tas, ka tā bija ļoti vērtīga un nozīmīga lieta mūsu dzīvēs, man tas bija jau pilnīgi skaidrs no kopš bērnības. Taču no otras puses svarīgi ir savu kristietības, savu kristīgo pārliecību censties izprast. Dievs mums katram ir devis saprātu, ar kura palīdzību mēs varam tuvoties Dievam un dievišķajai atziņai, dievišķās apredzības izpratnei. Mēs to nekad neaizsniegsim,
šajā pasaulē, bet mēs varam tai tuvoties, un tas ir tas vienīgais ceļš, kas ir patiesība un dzīvība, kurā, manuprāt, mums vajadzētu iet, un kurā es noteikti, pa kuru es noteikti cenšos iet. Lūk, līdz ar to izpratne par kristīgo ticību, par to, ko tā man nozīmē, un cik lielā mērā tā man var palīdzēt pa šo ceļu iet pretī Dievam, ir bagātināma visu mūžu garumā. Tie ir jautājumi, par kuriem es domāju katru dienu. Katru dienu kaut ko no jauna saprotu, kaut ko aptveru un atskāršu, ka esmu kaut kur kļūdījies. Varbūt līdz šim tas ir nemitīgs pašu iztaujāšanas process, kas patiesībā ir pamats, tā saucamajā sirdsapziņas izmeklēšana. Jo tikai domājot par to, kam es patiešām ticu un cik lielā mērā tas patiešām ir svarīgi manās, arī ikdienas gaitās, es varu saprast, kur es esmu maldījies, kur es esmu kļūdījies un kas tad ir mani patiesie grēki. Tos atzīt sev un atzīt Dievu priekšā ir ļoti, ļoti būtiski. Tas ir ceļš, pa kur es vēl eju un droši vien iešu vēl ilgi. Jā, es domāju, ka katram cilvēkam tas dzīves ceļš ir garāks, kādam īsāks, jā, bet mums ikvienam patiesībā ir iespēja atklāt arvien vairāk un vairāk un vairāk, tāpat kā mūzikā. Nav jau tā, ka neviens jau nepiesēž pie klavērēm un nesāk uzreiz spēlēt kā Vester Šīmkus, vai kāds cits, vai ne. Es savu laiku, kad es biju maz bērns, man bija liels kārdinājums aiziet pie klavērēm un paspēlēt. Un es domāju, nu kādu dziesmu es varētu nospēlēt? Es domāju, kur tu teci gailīti noteikti? Es sāku spēlēt un neiet kopā melodiju ar klavērēm, nu galīgi neiet. Es domāju, nu kā tā tas var būt, jā? Bet tad, kad mēs apgūstam, kad mēs mācamies, kad mēs ejam uz priekšu, kad mēs atklājam lielas patiesības, arī garīgajā dzīvē, tad mēs ieraugam kaut ko plašāk, dziļāk, vairāk un arī Dievu iepazīstam, vai ne? Un tieši tāpat tas ir ar mūziku un jebkurā citā sfērā. Tikai noteikti, ka mums ir jāiet tālāk, mēs nedrīkstam apstāties un arī, kā jūs arī minējāt, arī apzināties, kur mēs esam kļūdījušies, kādas lietas mainīt un atzīt un iet tālāk. Un es ticu, ka Dievs arī atklāja sevi, to, kāds viņš ir, dažādos veidos mums, jā, tā kā viņš vēlas atklāties un nav jau tā, ka viņš šabloniski visiem cilvēkiem pēc kārtas atklājās un uzrunā. Mēs dažādi to piedzīvojam, kāds varbūt ļoti spēcīgi caur mūziku, jā, kāds ļoti spēcīgi caur vārdiem, caur dzēju, dažādos veidos un man ļoti patīk mūzika, esmu pats mūziķis un dažādos veidos mēs varam baudīt un piedzīvot to. Es zinu, ka ļoti daudz runā par mūziku un es pat nezinu nevienu cilvēku, iespējams, ka būs arī cilvēki, kuri teiks, man mūzika nepatīk, bet lielākoties, ja es sastopu cilvēks, viņiem kaut kāda mūzika patīk, kāds mūzikas stils, jā. Bet kas jūs prāt ir mūzika, kā jūs to definētu? Un kas jums personīgi ir mūzika jūsu dzīvē? Tā kā es esmu pianists, kas lielu daļu savu laiku pavada spēlējot citu komponistu sarakstītu mūziku, mūzika, kas ir sarakstīta sen atpakaļ, tad mūzika bieži vien man pirmkārt ir vēsturisks mantojums. Tāpat kā kristīgā ticība manā ģimenē ir mantota, tā arī mūzika, ar ko es bieži vien saskaros savā dzīvē, ir, manuprāt, ļoti vērtīgs mantojums. Taču mantojums viens pats vēl ir tikai muzeja eksponāts. Tāpat kā kristīgā ticība, tāpat arī mūzika, ja mēs uz to skatāmies tikai kā uz tādu muzejisku, sen aizgājušu laikmetu vērtību, tad tā patiesībā nav dzīva. Tāpat kā arī mūsu ticība nav dzīve, ja mēs to tikai pieņemam kā mantojumu. Tāpēc iepriekš atbildot uz jautājumu, es runāju par savu saprāta pieslēgšanu šim te mantojumam. Es gribēju uzsvērt to, ka ar savu saprāta palīdzību mēs varam savā šī brīža ikdienas dzīvē iedzīvināt šo mantojumu un ļaut tam atkal būt patiešām svarīgam un dzīvam tieši šeit un tagad mums. Un tieši tāpat ir ar mūziku. Mūzika no vienas puses ir mantojums, no otras puses mans uzdevums kā mūzikas interpretam un arī kā mūzikas radītājiem ir iedzīvināt mūziku šodien, gan to, kas ir sarakstīti pirms 100 un 200 gadiem, gan to pašu mūziku, ko es pats sarakstu uz nošu lapas, arī to man ir jāiedzīvina klausītāju priekšā.
un savos koncertos līdz ar to es vienmēr cenšos radīt šo, sauksim to tā par ilūziju, ka tā mūzika dzimst tanī brīdī, klausītāji acu priekšā. Es tiešām to cenšos pārdzīvot, it kā es to pats pirmo reizi dzirdētu. Savos koncertos es to it kā klausos no malas. Man pirksti to spēlē, bet es to pats klausos un cenšos līdz pārdzīvot. Jo šis te mūzikas šā brīža dzīvīguma elements, manuprāt, ir ārkārtīgi būtisks. Lai patiešām mūzika spētu nodibināt īstenu, patiesu, nepastarpinātu saikni ar klausītāju. Un mūzikas nu, tādā plašākā nozīmē jēga, manuprāt, ir tā, ka tā mūzika ar mazo burtu, ko mēs paši šeit uz zemes radām, ir atspulks tai mūzikai ar lielo burtu, kas ir dabas sfēra mūzika, kas ir dieva radītās pasaules kārtības skaistuma mūzika, ja, kur mēs varam dažkārt sadzirdēt, veltot sevi tādā kā kontemplācijai par dieva radību, atrodoties dažkārt dabā un vērojot dabas fantastisko skaistumu, jo, nu, būsim godīgi, Dievs ir visicilākais mākslinieks un visicilākais komponists. Un klausoties putnu dziesmas vai vērojot to, kādas dažkārt fantastiskas ainavas mēs varam redzēt dabā, mēs saprotam, ka tas, ko mēs varam radīt uz šīs pasaules, ir tikai labākajā gadījumā atspulks no visa šī skaistuma. Tad, nu, tā ir arī mūzika. Mūzika, ko es pats radu. Skaisti skan. Jūs esat dabas cilvēks? Jā, es esmu absolūts dabas cilvēks. Tiešām es katru dienu pastaigās pa mēžu pavadu un vairākas stundas. Un es nespēju radīt mūziku, ja es neesmu izgājis pastaigā pa mēžu. Es nespēju gūt kaut kādas idejas, kā interpretēt citu komponistu skaņdarbus, ja es neesmu gājis pastaigā pa mēžu. Mm-hmm. Pastaigās pa mēžu dzimst viss, ko es varu radīt. Tur galvā rodas idejas, tur es skatos uz to, kā gaisma krīt uz kaut kādiem kokiem konkrētā diennakts laikā, un es dzirdu šajā te gaismā, šajā krāsā un šajā ainavā, es dzirdu mūziku. Man atliek to vien mājās pēc tam pierakstīt un saprast, vai tā ir laba vai slikta, vai es esmu gana adekvāti vispār noķēris skaņās to skaistumu, ko es esmu redzējis. Un šādā nozīmē patiesībā mūzika, ko es pats rādu, ir kā tāda dienas grāmata daudzām šīm pastaigām, kurās es esmu jūsmojis par Dieva radītās dabas skaistumu. Jūs esat komponists, un tā top jūsu skaņdarbi, jūs iet dabā, iedvesmojieties, kāds notiek? Jā, kāds tieši tā tas arī notiek, tieši tā tas notiek, jā, jo apsēžoties vienkārši pie nošu lapas bez iedvesmošanās no dabas, es diezko neko nevaru uzrakstīt, man ir jāiziet tajā pastaigā, jā. Un tas ir stipcīt ļoti daudziem komponistiem, ar kuriem es esmu runājis. Pastaiga vēlams pie dabas ir ļoti, ļoti svarīga, jā. Protams, man ir svarīgs klusums, man ir svarīga vienatne radīšanas procesā. Es neesmu tas radošais cilvēks, kas rada burzmā un rada kaut kādā troksnī un miedarbē ar citiem cilvēkiem. Jā, es esmu tāds diezgan savrups šai ziņā. Es negribētu teikt, ka gluži individuālists, jo man vajag smelties no apkārtējās pasaules, taču man to vajag sevī pārdomāt un akumulēt vienatnē. Es nespēju radīt tad, ja apkārt ir daudz un dažādi notikumi un informācijas troksnis. Nevelti pēdējos gadus es arvien vairāk esmu principā centies norobežoties no ziņām un no informācijas kā tādas, ko mums arvien lielākā mērā met virsū, burtiski ar varu. Jo caur šo troksni es vienkārši nedzirdu vairs mūziku. Man to mūziku vajag dzirdēt. Kā jūs domājat, mēs visi esam tādā dzīves skrējienā. Mēs ejam, skrienam, kustamies, vairāk vai mazāk esam aizņemti. Vai ir svarīgi tādā, nu, apstāties, jo minēja par vienu, par klusumu. Atrast laiku, pabūt vienatnē klusumā. Mums arī skatās ļoti daudz ticīgi cilvēki no dažādām konfesijām. Vienkārši pabūt kopā ar Dievu, klusumā pasēdēt. Jo mums visu laiku gribas būt tādā troksnī, būt starp cilvēkiem, kaut kur būt, kaut ko darīt, bet apstāties, apklust, mierā. Pirmais, ko cilvēks satiek klusumā, vienatnē, ir viņš pats. Ļoti daudzi nemaz tik ļoti nejūsmo par šo iespēju satikt sevi. Un tieši tāpēc cenšas bēgt kaut kur prom, burzmā un troksnī. Nedaudz uzturoties kompānijā ar sevi, varbūt kādā brīdī mēs arī sadzirdēsim Dieva balsi.
nekādā ziņā burzmā un troksnī mēs to nesadzirdēsim. Jo iepazīstot sevi, mēs varam iepazīt daļu no Dieva radības, visnepastarpinātāk. Jo mēs paši esam daļa no Dieva radības un iepazīstot sevi, mēs patiešām kādu daļu no Dieva radības varam iepazīt visā tās, teiksim tā, nepilnībā. Mūsos ir dievišķa gaisma, mūsos ir skaistums, bet mūsos ir arī tums un ir arī daudz kas neglīts. Cilvēks spēja būt gan labs, gan ļauns, cilvēks nav pilnīgs. To dar atcerēties un vienatnē mēs to varam sadzirdēt labāk nekā troksnī un buržmā. Tā, ka šādā nozīmē, es domāju, tas pakāpiens ir uz Dievu tieši caur to, ka cilvēks ierauga sevi. Un klusums un vienatne ir kā tāds spoguls, kurā mēs to varam ieraudzīt. Ieraugot to, mēs saprotam, uz ko mums vēl vajadzētu tiekties. Tieši tā. Es domāju, ka ir ļoti svarīgi, ka mēs ieraugam, kādi mēs esam patiesībā, jo mums jau patīk norādīt ar pirkstu uz kādu citu. Jā. Bet tas, kad mēs varam atzīt savus kļūdus, arī savu grēku, jā, savus nepilnības, ļauj Dievam arī kaut ko mainīt sevi. Un tas jau nav tā vienas dienas laikā vai kaut kādā momentā. Reizēm ir vajadzīgs laiks, jā, kādas lietas mainīt savā dzīvē. Un tāpēc es domāju, ka jā, ja mēs tajā savā dzīves skrienā skrienam un neieskatamies sevi, nepārbaudam sevi, arī savās attiecībās ar Dievu, tad ir grūti. Tad mēs spējam tikai skatīties uz citiem. Tām ir vajadzīgs izmaiņas, bet man liekas, ka esmu pilnīgi perfekts un nevainojams. Bet tad, kad es sāku ieskatīties sevi, kāds es esmu, ko man vajadzētu sevi mainīt, un tas atkal tāds, nu, visā mūsu ticības dzīvē, tāds nu, laiks, kad mēs meklējam, skatāmies, vērojam, iedziļinamies, atklājam daudz lietas, un Dievu vārdu gaismā, viņa klātbūtnē, mēs varam šīs lietas arī atklāt un piedzīvot. Jā, es klausies, ka jūs par to dabu minējāt. Man arī patīk staigāt. Pēdējā laikā varbūt bijis mazāk, bet man patīk ļoti, ļoti patīk dabā. Un īpaši, kad ir klusums un kad ir putnu dziesmas. Un tas viss tomēr atkal liecina, kad mēs lasām arī Bībelē, ka Dievs ir radījis šo pasauli, ka Dievs ir radījis redzamās un neredzamās lietas un arī dabu un to, ko mēs paši cilvēki varam baudīt. Un tiemžēl arī mēs kā cilvēki daudz ko esam, es personīgi negribu kādu runāt, bet daudz kas ir sabojāts arī. Bet tomēr mums vajadzētu saskatīt to Dieva meistardarbu, to apbrīnājumu Dieva darbu, ko viņš ir veicis, ka mēs cilvēki varam to baudīt un no tā ņemt arī savā dzīvē, pielietojot arī savos talantos, piemēram, iedvesmojoties arī mūzikā, dažādos veidos. Un var jau likties, ka tas ir pilnīgi primitīvi, vienkārši, nekas tur tas nekas īpaši nav, bet tad, kad es varu baudīt no tā, tas man ir kaut kas īpašs. Un mēs varbūt esam ļoti pieraduši pie visa tā, arī pie savu veidu labklājības, pie ērtībām, bet apzināties to, ka tas, kas mums ir, tā patiesībā ir Dieva svētība. Jā, bez šaubām. Un ja mēs kaut ko vēlamies izmantot, nevis novērtēt, kā piemēram dabu, cilvēks cīnās ar dabu vai mēģina to izmantot, bet viņš nenovērtē. Tad faktiski mēs to diezko augstu nevērtējam. Ja, un ja mēs nevērtējam šo Dieva meistardarbu diezko augstu, tad faktiski jau cilvēks nevērtē arī augstu. Galgalā cilvēku, otru cilvēku. Tieši tā, jo arī otrs cilvēks ir daļa no dabas un arī Dieva radība. Ja mēs cenšamies tikai izmantot vai cīnīties pret, tad faktiski mēs arī otru cilvēku cenšamies vai izmantot vai cīnīties pret. Un tas, protams, ir ceļš uz eli, tas, protams, ir ceļš uz pazušanu, tas ir ceļš uz absolūti antihumānu pasaules skatījumu, kāds man par lielu nožēlu pēdējā laikā ir stipri aktualizējies šai pasaulē, jo tas ir kaut kas patiesībā nebijis. Nekad agrāk cilvēces vēsturē dzīvais, dzīvība, otrs cilvēks nav ticis uzskatīts par kaut ko lieku, par kaut ko nevēlam, par kaut ko tādu, kas piesārņo
šo planētu vai kaut kādā veidā. Protams, cilvēki piesārņo šo planētu, taču iznīcība, protams, tieši cilvēku iznīcināšana un cilvēciskās civilizācijas kā tādas iznīcināšana nav atbilde. Tā ir tikai solis pretī tieši tam, tieši iznīcībai. Ja? Tāpēc novērtēsim otru cilvēku, novērtēsim Dievu radību mums visapkārt un neskatīsimies uz to augstprātīgi no kaut kādām tādām izteikti tehnokrātiskiem augstumiem, kuros mēs iedomājamies, ka cilvēciskais saprāts un labā un ļaunā atziņa, jebkurā gadījumā būs tā pārākā par visu pārējo un varēs noteikt to, kādai šai pasaulē mums jāizskatās. Tieši tā, būsim pateicīgi par to, kas mums ir.
lūkšanu. Jūs kā kristietis ticat lūkšanu spēkam. Lūkšana nav taču tikai, teikšu, tas patiesībā sevi mazliet labojot. Lūkšana nav monologs, bet dialogs. Un arī tad, kad mēs sarunājamies ar Dievu, mēs spējam arī sadzirdēt viņu. Kaut vai vienkārši staigā pa to pašu mežu, vienkārši baudi no tā, ko Dievs ir radījis, vienkārši sarunājies radītāji, mēs varam sadzirdēt. Vai jūs ticat lūkšanas spēkam? Lūkšanas pamatā ir pazemība. Un pazemība ir ļoti grūti attīstāms un grūti izpildāms tikums cilvēkam. Cilvēks vēlas valdīt, cilvēks nevēlas būt pazemīgs, kur nu vēl Dieva priekšā, ko neviens taču mums Dievu nav redzējis, vai ne? Nu, lūk, tāpēc patiesa lūkšana patiesībā ir galvenā atslēga uz ticību, jo kamēr mēs kādas reliģijas konkrētas tēzes un vēstījumu varam analizēt vai pat varbūt akceptēt ar saprāta palīdzību, mēs vēl neesam ticīgie. Ticīgie. Par ticīgajiem mēs kļūstam brīdī, ka mēs pat tiešām no visas sirds spējam lūgt. Lūkšana prasa lielu piepūli un koncentrēšanos. Ne tikai tāpēc, ka bezjēdzīgais domu troksnis galvā dažkārt traucē lūkšanai, bet arī tāpēc, lai ik mirkli aptvertu un saprastu un neaizmirstu to, ka tā patiešām ir, kā jūs teicāt, dialogs, tātad vēršanās pie kāda, vēršanās pie Dieva. Un otrs puses mums ir jāsaprot, kas tad ir tas, ko mēs lūdzam, un vai tas patiešām ir par labu gan citiem cilvēkiem, gan mums pašiem. Un vai tas nav vienkārši mūsu kaut kādu iegribu un kārību, apmierināšanas mēģinājums, jā, tādā bezcerīgā situācijā, ka mēs redzam, ka mēs paši nespējam sasniegt to, ko mēs vēlamies. Lūkšanas spēkam es nevaru neticēt, jo es patiešām cenšos apzināti ticēt Dievam, un apzināta ticība nozīmē arī šo te lūkšanas brīnuma iesaistīšanu savā dzīvē katru dienu, proti lūdzoties un nemitīgi izmeklējot savu sirdsapziņu, vai es patiešām lūdzos no visa savu prāta, no visa savu sirds. Nevis tikai formāli kustinu lūpas lūkšanas vārdu ritmā. Lūkšana tādā ziņā patiesībā ir cerība uz brīnumu, un pati par sevi jau ir brīnums, jo tāda pazemība Dieva priekšā nav iespējama nekur citur šajā pasaulē, un neviena cita dzīve radība nespēja lūkties tikai, un vienīgi cilvēks to spēja. Un tāpēc es varētu teikt, ka lūkšanas brīnumu es iedzīvoju daudz un bieži. Un varbūt pats to visticamāk neapzinās. Daudz no mums neapzinās. Dieva atbildes saņemšana. Mums šķiet, ka mēs lūdzam, un Dievs ar mums nerunā, un atbildi nesniedz. Un tomēr, atskatoties uz savu dzīvi, ilgākā laika posmā, mēs redzam, ka Dievs tomēr izkārtoja tās lietas mums par labu. Tā vai citādi. Nevienmēr tas ir tas, ko mēs gribējām, ko mēs lūdzām, bet lielos vilcienos mēs varam aptvert to, ka Dievs tās lietas tomēr mums ir kārtojis par labu. Mīlēdams mūs un vēlēdams mums labu. Tieši tāpat viņš ir mums arī mācījis vēlēt otram labu. Kā Dievs mums pašiem vēl labu. Tādi brīži, ka mēs paši apzināmies Dieva tiešo iejaukšanos mūsu dzīvē un lūkšanas uzklausīšanu, tādi brīži ir reti. Un es pats varu nosaukt tikai vienu tādu gadījumu, kad es pats patiešām acu mirklī, faktiski lūkšanas laikā, saņēmu Dieva atbildi, proti tik izpildīts tas, ko es lūdzu. Pavisam vienkārši. Tas bija gadījums, kas man šķita pilnīgi bezcerīgs. Tas bija gadījums, kur priekšā man nolaidās rokas, un es Dievam tieši tā arī teicu. Mīļais Dievs, tu redzi, manos spēkos nav ietekmēt to, kas notiek. Viss ir tavās rokās. Un tāpat tā mirklī. Tas notika. Es neiedziļināšos detaļās, kas tas bija par jautājumu un kas notika, taču tas bija viens tāds gadījums dzīvē, kas man bija kā tāds mājiens ar mietu no Dieva puses, ka jā, es te pat blakus tev esmu. Jā, es domāju, ka tāds reizes mūsu ticība arī tiek celta un stiprināta. Jo nu, svētīgi ir tie, kas neredzēja, bet ticēja. Tie ir zelta vārdi no evaņģēlija. Tas ir svarīgi. Un es piekrītu jums arī, ka jūs teicāt, mēs daudz ko savā dzīvē pat nespējam
nespējam ieraudzīt to, ko Dievs ir paveicis vispār mūsu dzīves laikā. Mēs daudz ko aizmirstam, un kad mēs lasām to notikumu, kad 10 spitālīgi nāca pie Jēzus un atnāca viņam pateikties tikai viens, un tas bija citālu tietis, tad, man liekas, nu, mēs dzīvojam ļoti līdzīgā laikmetā, kad mēs aizmirstam Dievam pateikties par patiesībā primitīvām, vienkāršām lietām, kuras viņš mums dara. Es domāju, ka tas ir liels brīnums, ka tu no rīta atver acis, un tu piecelies no savas gultas, un ka tu vari aiziet sev brokastis uztaisīt, un ka tu vari darīt visu to, kas patīk tevai sirdī, es nevienmēr par grēku, jā. Bet tā arī ir Dieva svētība un Dieva žēlstība, ka mēs varam kā cilvēku uztaisīt, un mēs esam pie šīm lietām pieraduši. Mums liekas, tas ir tīri pašsaprotam, bet tā arī ir tāda, nu, tas ir Dieva liels brīnums, mēs arī par to jau runājam sarunas laikā, cilvēks pats ir kā Dieva brīnums, un es domāju, ka ir daudz situācijas, un es to pats personīgi savā dzīvē esmu piedzīvojis, un noteikti ir lietas, ko es pat nezinu, kur Dieva roka ir iejaukusies, un kur Dievs ir sargājis, vadījis, svētījis, palīdzējis. Bet, kad mēs redzam, ka dzīve mums ir svētīta, ka Dievs mums ir palīdzējis, tad mēs noteikti varam teikt paldies Tev, Dievs, jo tā ir bijusi Tava svētība. Tieši tā, dzīve taču ir brīnums. Mm-hmm. Mēs tik daudz zinām par kosmosu un par visiem likumiem, kas vienkārši neparedz to, ka dzīvība varētu būt, bet tā ir. Tieši tā. Vai jūs ticat, ka Latvija ir Dieva izlūgta zeme? Kāpēc es jautāju? Mēs katru gadu atzīmējam Lāčplēšu dienu. Mēs svinām, protams, neatkarības dienu, pateicamies Dievam par mūsu valsts neatkarību, par mūsu priekštečiem, kur cīnījās, atdeva savu dzīvību. Bet manuprāt, kad vai nav tā, ka mēs nenovērtējam arī tos mūsu priekštečus brāļus, māsas, kuri arī lūdza, kuri iestājās, jo ne jau tikai cīņas fiziskās, bet arī garīgās cīņas dod arī uzvaru. Pilnīgi piekrītu. Galu galā, kas tad ir šīs garīgās cīņas uzvara? Mūsu himna, kas ir lūkšana. Mm. Nemaz tik daudzām tautām pasaulē nav lūkšana kā himna. Mums tā ir. Pirms dažiem gadiem bija tāds mēģinājums šo himnu mainīt ar kaut ko sekulārāku. Un, nu, pagaidām tas cieta neveiksmi, bet tas liek mums būt modriem. Jo bez šaubām šāda pazemības izpausme Dieva priekšā kā lūkšana daudziem varētu šķist viņu lepnību aizvainojošu. Tāpēc es noteikti varu teikt, ka Latvija ir Dievam izlūgta zeme, jo galu galā mūsu himnā ir vārdi Dievs svētī Latviju. Tie cilvēki, kas Latviju dibināja, kas ļāva tā spērt pirmos soļus šai pasaulē, lieliski saprata to, ka bez Dieva gādības un apredzības Latvija nebūs ilgs mūžs. Latvijas vēsture nav bijusi rožaina, tomēr vēl aizvien mēs šo himnu dziedam un vismaz teorētiski varam uzskatīt, ka vēl aizvien dzīvojam 1918. Gadā dibinātās Latvijas Republikas paspārnē. Nu, kā tas ir praktiski šobaldien? Mm-hmm. Par to varētu būt citas runas, jo faktiski daudz kas no tā viss ir dekonstruēts un pārdefinēts un pārinterpretēts tik tālu, ka Latvijas dibinātāju idejai par Latvijas valsts, Latvijas Republikas jēgu šobrīd vairs īsti seguma. Redzot, nav mūsdienu sabiedrībā. Man par to ir ļoti žēl, taču himna vēl ir. Nu, tas ir kā tāds varbūt pēdējais salmiņš. Mm-hmm. Jā, šis būtu cits temats, bet tas patiesībā ir svarīgi, ko jūs ieskicējāt, jo mums ir jāapzinās, kad mūsu priekšteči, kuri cīnījās, kuri patiesībā vairs nav mūsu vidū, kuri atdeva savus dzīvības, un, kā jau arī mēs runājām, bija arī cilvēki, kas noteikti lūdza par brīvību,
bija padomu laiki. Jūs arī padomu laiku esat piedzīvojis? Nu, jā, savu bērnību. Vai ne? Tā varētu teikt. Tieši tā, un tad tu ieeji brīvā Latvijā un nevis uzelpo, bet elpo, jā, un tu vari dzīvot. Un tad gadu laikā daudz kas ir mainījies. Es domāju, par šīm lietām ne tikai vajag aktualizēt un runāt, bet ilgoties un noteikti arī ne tikai vienkārši dziedāt himnu, bet arī lūk par mūsu zemi, lūk par mūsu valsti, lūk par mūsu arī vadītājiem. Un tas noteikti, ja Dievs ir devis, tad Dieva rokās tas arī ir. Un ticu, ka jebkura valsts, jebkura tauta šajā pasaulē ir Dieva rokās, un nekas bez viņa ziņas nenotiek. Jā, bez Dieva ziņas, protams, nekas nenotiek, un viss notiek pēc viņa plāna. Un tomēr caur šo domu mums nevajadzētu visu atbildību par notiekošo novelt tikai uz Dievu. Tieši tā, tieši tā. Jo arī mūsu nostāja, mūsu pārliecība, mūsu drosme, mūsu izturība, mūsu nepakļaušanās dažādiem izteikti tumšiem un ļauniem spēkiem šajā pasaulē ir tas, kas Dieva apredzību iemieso galu galā. Tas, kas Dieva plānu iemieso šajā pasaulē. Ja mēs padodamies ļaunumam, tad vai mēs varam uzskatīt, ka mēs esam daļa no Dieva plāna? Mēs droši vien esam daļa no Sātana plāna. Tieši tā. Es pilnīgi piekrītu, mums ir sava atbildība. Mums ir atbildība Dieva priekšā. Jā, un ja mēs domājam, ka laika mainās, vērtības mainās, ir dažādas mācības un dažādas ideoloģijas, kuras ienāk sabiedrībā un tiek uzspiestas. Es uzskatu, ka tomēr mēs pārstāvam to tradicionālu atzaru un ir ļoti daudz cilvēku, kur tomēr pārstāv šīs vērtības, kur tic par šīm vērtībām, kuri arī ir stāvējuši un ticējuši par šīm vērtībām un šī atbildība nav jāmet, kā mēs sakām, plint krūmos. Jā, jā protams, jā, es pilnīgi piekrītu, taču ļoti bīstam patiesībā mūsdienu postmodernajā pasaulē, kurā jēdzieni ir tik ļoti pārdefinēti un tik ļoti mainījuši savu nozīmi, ir ļoti bīstami turēties pie kaut kādas pārliecības, ka mēs pārstāvam kādas tur tradicionālas vērtības un tradicionālu izpratni par daudzām lietām, jo mēs patiesībā vairs nevaram būt īsti droši, kas tad ir šī tradicionālā izpratne, jo tas ideoloģiskais, manuprāt, ļoti destruktīvais darbiņš, kas mūsu pasaulē ir noticis vismaz pēdējo pusgadsimtu, kura rezultātā mēs vairs nesaprotam, kas tad īsti ir ģimene, piemēram, jā, vai kas īsti ir mīlestība, vai kas ir brīvība, kas ir demokrātija, un šī, tam līdzīgs jautājums. Mums šķiet, ka mēs to saprotam, bet kāds cits saprot kaut ko pilnīgi citu ar šiem jēdzieniem. Ir ļoti bīstami uz šiem jēdzieniem paļauties, un mums, acīm redzot, ir jāpaļaujas uz kaut ko, ko ir grūtāk dekonstruēt. Kas tas varētu būt? Tas, kas ir šīs te nemainīgās lietas, kas ir permanentas, teiksim, angliski runāja, permanent things, mm-hmm. kas izpaužas kā konkrētas cilvēku rīcības un domāšanas augļi, jo, kā Jēzum mācekļi prasīja, kā mums atšķirt labu no ļauna, tad Jēzus viņam atbildēja pēc augļiem. Šobrīd mēs vairs nevaram ar pilnu pārliecību skatīties uz dažādiem kokiem, kurus mēs pazīstam kā tradīciju un vērtību kokus, un teikt, jā, mēs pie tiem turēsimies, tur jau gan būs tie labi augļi, mums ir jāseko līdzi. Vai tiešām šie koki dod labus augļus, vai tiešām šo koku vietā neaug kaut kas pavisam cits, vai tiešām tas vairs vispār ir tas dažs, kurā mēs bijām pieraduši uzturēties. Tāpēc sekosim līdzi tiem augļiem, kādus mēs redzam šajā pasaulē, un bieži vien šie augļi aug no kokiem, kuri šķiet ļoti labi un tādi, kuri nesīs labus augus un izrādās, ka tomēr tie augļi ir prūkti vai pat indīgi. Mm, tieši tā, tieši tā. Es atcerējos, ka jūs minējāt arī par lūkšanu un minējāt vārdu arī pazemība. Reizim cilvēki domā, ka tad, kad tu vērsies pie Dieva, tu esi vājš, bet es domāju, ka tā ir tāda apzināta atkarība no Dieva, jo jūs arī jau minējāt ar sarunas laikā, mēs jau neesam pilnīgi, perfekti, absolūti. Mēs tomēr esam atkarīgi
uz savu radītāju. Ja mēs tam ticam, protams. Mēs tam ticam, vai ne? Tā ir pati, tieši tā. Un ja cilvēks tam netic, viņš agrāk vai vēlāk līdz tam nonāk. Un sāk to apzināties. Un es domāju, ka tā arī ir tāda Dieva svētība, Dieva žēlstība mūsu dzīvē, kad mēs varam dzīvot ar šo apziņu, ka ir kāds, uz ko es varu paļauties, ka ir kāds, kas man var palīdzēt. Nevis izmantojot viņu, bet apzinoties tās vērtības, tās dāvanas, tās svētības un to viņa klātbūtni, kas nāk no Dieva, ko mēs varam piedzīvot savu ikdienas dzīvē. Jā, Tomas Stēns Iljots ir rakstījis tādu darbu, kas saucas Kristīgās sabiedrības ideja. Un tajā viņš raksta to, ka, runājot par pazemību tieši, viņš raksta, ka, ja cilvēks nevēlas Dievu, tad viņam agri vai vēlu nākas atdot godu kādam Hitleram vai Staļinam. Tad šis te pazemības, Dieva priekšā pazemības iztrūkums agri vai vēlu noved pie tā, ka mēs patiešām esam spiesti pazemoties pasaulīgas varas un bieži vien ļoti ļaunas varas priekšā. Tāpēc pazemība ir patiesībā mūsu sargā. Pazemība Dieva priekšā ir tā, kas mūs var pasargāt no tādas pazušanas. Tieši tā. Bībā rakstīts pazemība, proti dievbijība. Tieši tā, dievbijība. Jā, tieši tā. Tā ir atslēga. Kas ir jūsu mīļākais, tāds uzrunājošākais Bībeles pants? Šo jautājumu ir ļoti grūti atbildēt, tāpēc, ka es, būdams kristīgs cilvēks, es ticu, ka Bībelē teiktais ir patiesība. Līdz ar to kādu pantu celt augstāk par kādiem citiem man nešķiet īsti korekti, jo Bībele reiz ir tiešām tā grāmata, kurā katrs pants ir mīlestības un citēšanas un vērā ņemšanas vērts. Mm-hmm. Tāpēc es, protams, varētu teikt, ka jā, kas tad ir tas, ko evaņģēlijs ir pilnīgi jauna atnesa šajā pasaulē. Visticamāk, tā būs tā tuvāka mīlestības izpratne, protams, par to, ka mēs esam aicināti vēlēt labu, tā kā Dievs vēl labu mums, tā mēs esam aicināti vēlēt labu saviem tuvākajiem, taisa skaitā saviem ienaidniekiem. Un tas tiešām ir kaut kas fundamentāli jauns visā pasaules vēsturē, gan tajā, kas bija pirms, gan tajā, kas ir pēc tam nācis. Tā ka attieksme pret saviem ienaidniekiem, protams, ir tas, kas pirmais nāk prātā domājot par Bībeli un tajā, kas tajā ir rakstīts. Bet šajā gadījumā es gribētu izmantot iespēju un atgādināt par kādu rindiņu no ļoti sena evaņģēlija, kas līdz mūsdienām nav pilnībā saglabājies, bet kur savos darbos ir citējuši gan Aleksandrijs Klemens, gan Origēns, gan Ambrozijs. Un tas ir brīdis, kad Jēzus nu pat kā ir veicis maizes pavairošanas brīnumu. Un Jēzus tad saka dzīmīgus vārdus, kas šajā senajā evaņģēlijā ir rakstīti, un kurus ir apcerējuši daudz agrīnie kristīgie domātāji. Un šie vārdi ir sekojoši. Prasiet pēc lielā, un Dievs jums piemetīs arī mazo. Mm. Jo mēs bieži vien esam tik ļoti aizņemti ar tūlītēju kaut kādu vajadzību apmierināšanu, ar tūlītēju nepieciešamību apmierināšanu. Mēs esam aizņemti ar vēlmēm pēc mazām lietām, pēc sīkām, patiesībā nenozīmīgām lietām. Un pavisam aizmirstam par tieksmi uz kaut ko lielu, proti uz Dieva valstību. Ja jūs tiecaties uz Dieva valstību, tad Dievs jums piemetīs arī to mazo. Un tāpēc Jēzus to maizes pavērošanas brīnumu arī veica, tāpēc, ka viņam apkārt bija liels cilvēku pūlis tajā brīdī, kuri viņam ticēja no visas sirds, un viņš teica, nu labi, nu tad es jūs pabarošu arī. Tas ir kaut kas, ko dar atcerēties mūsu ļoti, ļoti sarežģītajā ikdienas problēma pilnajā dzīvē. Tā kā jūs citējāt to rakstu vietu, vispirms debesu valstību, un tad visas pārējās lietas jums tiks piemestas. Man nāk prātā tā rakstu vieta, ka ir rakstīts, ka cilvēks nedzīvo no maizes. No maizes vien, tieši tā. Katra vārda, kas ir no Dieva mutes, un bieži vien šī rakstu vieta tiek citēta arī bērēs, esmu dzirdējis. Un kad cilvēki, tieši tas tāds brīdis, kad cilvēki var apstāties savā skrējienā, aizdomāties par mūžību,
apzināties savas vērtības, savu staigāšanu ar Dievu, jo reizēm cilvēkam liekas, ka te, nu, viss mans tas fiziskais, kas man ir, ko es varu satvert, sataustīt, paēst, tas arī ir viss, jā, bet, kad mēs apzināmies, ka ir tas garīgais, jā, un Dievs noteikti mūsos ir radījis arī to vietu, lai mēs to garīgo uzņemtu, jā, nepavēlti, jā, Bībele mums ir atklāja gars, dvēseli un miesa, ka esam trīs vienīgi, tāpat kā mūsu Dievs ir trīs vienīgs, jā, un tas ir unikāli, kā Dievs var atklāties un runāt un darīt sevi zinām. Jā, vispār, starp citu, bērēs man šķiet daudz vairāk tiek runāts dažādas tiešām garīgi nozīmīgas un svarīgas lietas, un cilvēki daudz vairāk nododas tādām tiešām vērtīgām pārdomām, nekā kāzās, piemēram. Varbūt, ka tas ir, tā ir atbilde, kāpēc tik daudz laulības mūsdienās tiek šķirtas, ka kāzās, dibinot ģimeni, mēs bieži vien vispār neaizdomājamies par šīs te ģimenes garīgi nozīmīgo vērtību un par to, ka tas ir tiešām lēmums divu cilvēku starpā, kas ir, nu, kas ir ārkārtīgi svarīgs mūsu pasaulē un Dievam tīkams. Tieši tā. Vēl mazliet par mūziku. Vai ir kāds skaņdarbs, ko jūs esat rakstījis Dievam? Jā, man grūti atkal atbildēt precīzi uz šo jautājumu, jo no vienas puses es ceru, ka es varu pievienoties dižākajiem no komponistiem, Johanam Sebastianam Bacham, kurš dzīvodams 18. Gadsimtā un rakstīdams dievišķi ģeniālu mūziku, ir teicis, ka katra nots, ko viņš raksta, ir veltīta Dievam. Neatkarīgi no tā, kam šis skaņdarbs ir veltīts, neatkarīgi no tā, vai tas ir garīgas vai laicīgas ievirzes skaņdarbs. Visa mūzika, ko viņš raksta, ir veltīta Dievam. Tā viņš ir teicis, un iespējams tas skaidro Bacha mūzikas pārlaicīgumu, skaidro to, ka šī mūzika nekad nenoveco, ka tā vienmēr šķiet it kā nu pat radīta, it kā jauna un svaiga. Mūzikas vēsturē es zinu tādu komponistu, kā piemēram austriešu 17. Gadsimta komponists Heinrichs Ignāts Franz von Biebers, kurš ir rakstījis daudz sakrāls ievirs darbus, kuri izklausās absolūti laicīgi. Kā laicīgā mūzika, tā ir diezgan virtuoza, spoža, uz efektiem vērsta vijoļa mūzika. Viņš pats bija lielisks vijolnieks. Un tomēr viņa skaņdarbi, pat piemēram sonāšu cikls, kas saucas sakrāla profānais vīns. Tātad gan sakrāla, gan profāna mūzika, viņa daidradē kā apvienojas. Un tas patiesībā ir kaut kas, ko es arī varu atpazīt savā mūzikā, jo arī 19. Gadsimta izcilais komponists un pianists Ferenc Liszt, kas dzīvoja kā rokzvaigzne un bija savulaik slavenākais mūziķis pasaulē. Viņš patiesībā bija dziļi katoļticīgs cilvēks, kurš mūža beigās arī kļuva par franciskāņu ordeņu abata. Un viņš ir sarakstījis daudzus ļoti spožus, vērienīgus un publikā elpu aizraujošus skaņdarbus ar absolūti garīgu saturu. To nosaukumu ir, piemēram, Dieva svētība vientulībā vai Alleluja un daudzas citi šādi tie skaņdarbi, kas patiešām ir garīgi pēc savas ievirzes, bet laicīgi pēc savu izpildījumu. Jā, jā. Un, manuprāt, tas ir ļoti labi, jo garīgā satura apzināšana un, kā tā varētu teikt, iepildīšana mūsu laicīgajā ikdienas dzīvē ir tā, kas šo te garīgumu mūsos padara, kā jau es teicu, dzīvīgu, dzīvu, tādu, kas patiešām tiek realizēts arī mūsu ikdienas dzīvē, jo ticība, galu galā, kā es pats tam ticu, ir tas, kā katrs no mums dzīvo savu ikdienas dzīvi, nevis tas, ko mēs atzīstam tīri teorētiski par labu esam, bet tas, kā mēs dzīvojam. Tieši tajā arī izpaužas tas, kam mēs ticam un cik daudz mēs tam ticam. Un atgriežoties par mūzikas, man jāsaka, ka es nespēju radīt neko, ja es neesmu iedvesmojies no Dieva radītā pasaules dabas skaistuma, ja es neesmu par to daudz domājis un es neesmu pietiekami daudz laika arī pavadījis lūkšanās. Garīgas satura darbi man ir tapuši, tie nav daudz, bet tie ir vairāki lielas formas darbi, tā ir viena neliela mesa, misa brēvis. Tas ir skaņdarbs ar nosaukumu sol, kas nozīmē gan noti, gan latīniski arī apzīmē sauli, un tajā ir teksti Jāņa atklāsmes grāmatas.
Un vēl ir tapis arī tāds skaidrs kā kārdināšana tuksnesī, izmantojot tieši tekstus no tās vietas, kur Jēzus kārdina Sātans tuksnesī. Un vēl arī tāds īpatnējs skaidrs, kas kā ir viens puses pilnībā laicīga mūzika, tā ir tāda prelūdija un fūga ar nosaukumu Ziemeļu vējuši. Bet šo te fūgas tēmu es esmu atvasinājis no gregoriskā dziedājuma tēvreiz, Paternoster. Tie ir tādi četri skaņdarbi, kuras tiešām var saukt par tādiem izteiktiem garīgās mūzikas darbiem. Manis līdz šim sarakstītajā daļradas klāstā, bet visādā citādā ziņā es, protams, apzinos un arī atzīstu, ka viss, ko es rakstu, ir kaut kāds manis veidots dievišķās mūzikas atspulks, lai cik nepilnīgs, lai cik mazs, vājš un kluss, bet tas ir atspulks šai dievišķai gaismai. Es tiešām apzināti cenšos necelt savu mūzikas māju uz savu iegribu pamatiem un savu traumu vai kārību pamatiem. Es cenšos tomēr vēršt savu skatu vienmēr dievu virzienā. Tās patiesības virzienā, kas ir ārpus manis. Var te tikai āmen. Tieši tā tam jābūt. Jā. Jūs minējat sarunas laika arī par himnu Dievs svētī Latviju, kas mums ir ļoti dārga un īpaša. Un jums ir nācies arī spēlēt himnu? Jā, dažādās versijās pat. Jā, pat. Kāds ir sajūta spēlēt himnu, Latvijas valsts himnu? Vai esat pieradis jau? Nē, nemaz tik bieži. Man nav nācies to spēlēt. Un, šeit pirmā reize bija salīdzinoši nešķiet pirms dažiem gadiem. Pilnīgi nejauši, ka kaut kādā koncertā, kurā uzstājās ar orķestrs un koris, bija nepieciešams pianists, kurš varētu nospēlēt klavieru partiju šai himnai. Un bija domāts, ka tur būs kāds cits pianists, bet viņa nebija. Un pēkšķi man izstūmas skatūs spēlēt Latvijas himnu. Tā bija pirmā reize, kad es to darīju un es spēlēju pēc dzirdes. Nu, protams, es dzirdēju, to bija daudz reižu, bet mēs patiešām centos nejaukt tos akordus, kādus tādus, kā tiem tu nevajadzētu būt. Vēlāk es arī redzēju Baumaņa Kārļa oriģinālo rokrakstu šie himnai, kur himna ir pavisam citā tonalitāte un nedaudz citiem akordiem. Un tas pirmais oriģinālais rokraksts ir drusciņi savādāks, nekā to mēs mūsdienās pazīstam. Un tā es himna nedaudz iepazinu tuvāk arī no tāda muzikālā skatpunkta, taču, protams, tas vienmēr ir aizkustinošs brīdis to spēlēt vai vienkārši dziedāt kājās stāvot. Katrs cilvēks, kas to dzied, apzinās to viņš vai nē, bet viņš lūdz Dievu tajā brīdī par savu zemi, par savu valstu, par savu tautu. Mums būtu vēlams to apzināties vairāk. Jā. Vēl par klavieru spēli. Jūs jau arī minējāt, ka klavieris, es nezinu, es neesmu pianists, protams, bet es zinu, ka pianists parasti pavada laiku ar klavierēm ļoti ilgu laiku. Cik bieži jūs dienā spēlējat? Vai tā ir atpūta, vai tas ir arī nu, tāds, mēs tā reizēm domājam, tas ir darbs, pūles, bet vai jūs arī atpūšaties? Šis ir visbiežāk uzdevoties jautājums man, ko es esmu saņēmis, cik stundas dienā es spēlēju klavieru. Un es varētu atbildēt ar kādu konkrētu skaitli, bet patiesībā šim skaitlim nav nozīmes, jo daudz interesantāk par manu atbildi ir pats jautājums. Šajā jautājumā ir ietverta doma par to, cik ilgu laiku katru dienu es esmu spiests upurēt no savas visādi citādi ļoti interesantās un aizraujošās dzīves, lai varētu spēlēt klavieres kaut kā tā, kā mēs tur spēlējam tās klavieres. Tas ir pilnīgi nepareizs veids, kā uz to skatīties. Ja es uz to būtu tā turpinājis skatīties visu savu dzīvi kopš bērnības, tad visticamāk nekas man tur tajā klavieru spēlē nebūtu arī iznācis. Pirmos četrus klavierspēles apgūšanas gadus līdz 9 gadu vecumam es tiešām tā skatījos uz klavieriem kā uz tādu upuru akmeni, uz kura man jāupurē laiks, kur es varētu pavadīt skatoties televizoru vai spēlējoties pagalmā. Bet tad es izdzirdēju, manuprāt, pārcilvēcisku, gandrīz vai dievišķu klavierspēli no izciliem klavierspēles meistariem. Un tas man bija kā tāds izaicinājums, kā tāds, jā, varētu teikt, dievu pirksts, kurā Dievs teica, paskaties, cik patiesībā mūzika var būt skaista, vērtīga un aizraujoša un garīgi bagātinoša. Velti tai savu laiku, neskaiti tās minūtes, cik tu pavadi pie tām klavierēm.
Un tā es sāku neskaitīt minūtes, cik es pavadu pie tām klavierēm. Un līdz ar to pats vingrināšanās process ir nevis kaut kāds laiks, ko es upurēju, bet tas ir tas laiks, ar kuru palīdzību es piepildu savu dzīvi un, piešķiru tai konkrētu, manuprāt, diezgan vērtīgu saturu, bez kura mana dzīve šķistu vienkārši nabadzīga. Nu, tas ir tas darbs, un, manuprāt, tiešām labs un garīgs darbs, ko es daru katru dienu pēc savas labākās sirdsapziņas, un kas vienkārši dara manu dzīvi krāsaināku, bagātāku, man pašam interesantāku. Līdz ar to es tās stundas, godīgi sakot, neskaitu. Nu, ja man tagad jādomā, tad šobrīd tās varbūt ir kādas 3 stundas dienā, kad es biju pusaudzis, tās bija neskaitāmas stundas dienā, varbūt dažkārt 11 stundas dienā, bet pusaudžu gados pienestiem ir vēlams ļoti daudz vingrināties, tāpat kā sportistiem. Tas ir laiks, kad tiešām koncentrēties uz savas meistarības izkopšanu, lai pēc tam vēlāk nebūtu jācīnās ar kaut kādām tehniska rakstura problēmām, kuras novērst man uzmanību no mākslinieciskiem jautājumiem, no mūzikas satura un tās būtības. Tāpat arī šodien es mājās katru dienu izdaru šo te melno darbiņu, ja, kas ir dažādi tehniska rakstura jautājumi, ja, lai koncertos es par tiem nedomātu, lai koncertos es varētu vienkārši sekot tai mūzikai, kāda tā ir, un pats to līdz pārdzīvot. Es varētu teikt arī citiem vārdiem, ja jums ir attiecības ar klavierēm. Īpašas attiecības ar klavierēm. Klavieris ir tikai līdzeklis. Protams, jā, klavieris protams. Ir tikai līdzeklis. Es cenšos pret klavierēm attiekties civilizēti un saudzīgi. Nevienmēr man tas izdodas. Es esmu arī pārplēsis stīgas klavierēm koncertos. Ja mūzika to ir prasījusi, nu, komponists dažkārt uzrakst spēlēt tik skaļi, ka tās stīgas vienkārši pašas plīst, tas tur neko nevar izdarīt. Tā nav mana vaina. Mazgāja rokas nevainībā. Taču man noteikti, jā, es varētu teikt, man noteikti ir attiecības ar mūziku. Jā, mūzika ir tik neatņemama manas dzīves sastādē, ka patiesībā mūzika ir ne tikai tas, kas piešķir manai dzīvei kaut kādu virzību un, piepildījumu. Mūzika mani, protams, dažkārt arī nogurdina koncertu laikā atsevišķi, un pēc koncertiem es tiešām jūtos noguris. Un vienlaicīgi mūzika ir tieši tā, kas mani arī dzen atpūtina, jo es esmu viens no tiem man nedaudzajiem zināmajiem mūziķiem, kuri pat pēc koncerta klausās mūziku uzreiz pēc koncerta. Un patiesībā, ja es nepaklausos kaut kādu mūziku pēc koncerta, Tad ļoti grūti ir aizmigt, piemēram, gulēt tajā naktī, ja? Jo man vajag arī mūzika, kas man palīdz kaut kādā veidā dzīvot tālāk pēc katra koncerta. Jo katrs koncerts ir kā tāda, es negribētu teikt, mazā nāve, tas būtu pārāk dramatiski, bet katrs koncerts ir notikums, kurā es cenšos atdot sevi visu klausītājiem par visiem 100%. Visas izjūtas, visas emocijas, kuras es pārdzīvoju uz skatuves, ir 100% patiesi. Es nevienmēr varbūt pilnībā patiesi dzīvē, ikdienas dzīvē, attiecībās ar citiem. Vienmēr varbūt mums katram ir jāuzliek kaut kāda maska kādā brīdī. Kaut vai mīļā miera labad. Taču spēlējot mūziku, es esmu 100% patiesi un visas tās emocijas. Ja mūzika ir skumja vai dramatiska, es pats jūtos tieši tā. Ja mūzika ir priecīga, gaiša arī, es pats tā jūtos. Un pēc tam ir tāda sajūta, ka es esmu pilnībā iztukšots. Kas tur to visu var piepildīt? Saturīgas pārdomas, lūkšanas, protams, mūzika. Jā. Pēdējais jautājums. Mēs dzīvojam ļoti sarežģītā laikā. Un nevienam jau nav noslēpums, kādā laikā mēs dzīvojam. Kas ir tas, ko jūs mūsu skatītājiem vēlētos novēlēt? Jaunais gads ir atnācis. Cilvēki skatās nākotnē cerībām. Tiešām? Es tā ceru. Cerība ir tikums. Jā, tas gan, jā. Es arī ar cerībām skatos nākotni, ka, protams, mums cilvēkiem ir sava daļa, un mēs kā ticīgi cilvēki ticam, ka Dievs arī var no savas puses darīt to, ko viņš var, un to, ko mēs nespējam darīt, jo Dievs ir pārdabisks Dievs,
bet mums ir sava atbildība kādās lietās, ko mums jādara kā cilvēkiem. Protams, tas ir cits temats atkal, bet kas tas, ko jūs vēlaties novēlēt skatītājiem jaunajā gadā? Izturība. Viņiem tā ļoti noderēs. Man tā ļoti noderēs, es domāju. Daudziem no mums tā ļoti noderēs. Arī tiem, kuri šobrīd uzskata sevi par pasargātiem no visa tā, kas notiek šajā pasaulē. Arī viņiem es vēlu izturību, jo saudzēts netiks neviens. Paldies. Izturība. Mums ir vajadzīga izturība. Mīļie, paldies, ka jūs bijāt kopā ar mums. Šis bija Latvijas lūkšana tīkla raidījums, kas meklē, tas atroda. Un teikšu lielu paldies pianistam, komponistam Vestadam Šimkus. Paldies par sarunu. Sveti. Apusē. Paldies. Un tiksimies jau kādā citā reizē. Un paldies, ka bijāt kopā ar mums. Visu labu.